šeit nebija izdevums Agundas Monta. Tieši pateicoties nevalstiskajai organizācijai Mežvirstuve, tas viņiem ir pirmais lielākais pasākums, ar ko viņi arī būtu jāapsveic. Un tas arī mans lielākais pasākums. Es arī esmu iesācējis šajā jomā, mēs tiecāties plaudēju, pirms es sāku savu darbu un informāciju, kur es jums gribu pateikt. Daudzi no jums ir uzsākuši kaut ko no jauna. Vienmēr dzīvē uzsākt kaut ko diezgan grūti un sarežģīti. Bet es pieturos pie principa, labāk to izdarīt vēlāk nekā nekad. Un man ir viens slavens teiciens, kur es vienmēr pielietoju tad, kad es sāku visu no nulles. Katrs iesākums ir grūts, teica Jānis Zaris, kā lai laktu no smēdes stiebrams. Es visiem ir priekšām darba dārbība. Šai daudzprēlē dažādu objektīvu apstākļu dēļ nav ieradušies arī dažīs konferences pārstāvi, kas bija paredzēti. Paliek konference līdz trīm. Man ir prieks stādīt priekšā. Šīs konferences ideju, autoru un realizētāju pārstāvi galveno tātad cilvēku, kas kopā ar savu komandu šo lietu bijis uz priekšu. Un tā ir Intereča, pietrības neaizmirstoja, valdes locekli. Laipni lūtu! Pirmdienu konferences dalībnieki, liels prieks tikties ar jums šajā skaistajā vietā. Un šodien vēlos jums teikt tā, ka uzskatu, ka nevalstisko sektora attīstība ir būtiskas ieguldījums atmens novadā. Un biedrība neaizmirstulē ir dibināta 2006. gada 12. decembrī. Biedrībā darbojas aptuveni 30 biedri, aktīvi no tiem ir 11 biedri, skatoties kā uz kuro pasākumu, un pēdējo gadu laikā ir iestājušies arī jauni biedri, par ko mums, protams, ir arī pilsgām biedrībai. Ir arī ļoti plašs sadarbības partneru loks, un tie, piemēram, būtu Preiļu NVO centrs, Sīļu kalna, Gundegas, kuras mums šodien ir ciemos, paldies viņam. Biedrība Bauskā, biedrība Salūksnē, biedrība Jēkabpilī, Kāvilostā. Un tātad tie sakari ir diezgan plaši par visu Latviju. Biedrības darbībā ir sekojošas prioritātes. Pirmā no tām ir mūsu izglītība, tātad notiek kursi, lekcijas, tikšanās ar dažādiem speciālistiem, dažādu prasmu un jaunu iemaņu apgūšana, pieredzes pārņemšana, jaunu amatu prasmju nodošana, amatniecības nozeres veidošanā un attīstība, kas mums diezgan plaši attīstīta, labdarības veicināšana, gan organizējuma labdarības pasākumus, gan arī ņemam dalību pārējos organizētajos labdarības akcijās. Vides sakārtošana ir sakārtots un labiekārtots birojs, kur nemitīgi tiek pilnveidots, ka veids remonts, papildināt materiāla tehniskā bāze, tiekrības pastāvēšanas laikā ir īstenoti septiņi lielākie projekti un divi no tiem ir patreiz īstenošanas procesā. Bet kā nozīmīgākos varu minēt biedrības kapacitātes stiprināšanas projektu, biedrības materiāla tehniskās bāzes, pilnveidošanas projektu, projektu skatīju domā rīkojies, iedzīvotāja iniciatīva Aglonas novadam un Aglonu atbalsts biedrības darbības nodrošināšanai. Projekta īstenošanas rezultātā ieguvēja praktiski ir gan biedrības biedri, gan mēs esam atvērti visai sabiedrībai kopumā, un tie, kas seko līdzi aktivitātēm, tie nāk, piedalās, darbojās un gūst arī kādus jaunas iemaņas. Tiek dota iespēja pazīt citu Latvijas novadu biedrību un uzņēmēju darba pieredzi. Tika un tiks organizētas arī ekskursijas un talkas vides sakopšanai. Visās aktivitātēs tiek dota iespēja piedalīties tātad tikai biedriem un arī talkās, bet aicinām arī visus Aglonas novada iedzīvotājus. Mēs esam pateicīgi, protams, visiem atbalstītājiem, kas mums ir bijuši sadarbības partneriem, labas gribas cilvēkiem, kas palīdz atbalstā ar padomu, ar savām zināšanām, ar sapratni, erudīciju un idejām. Un šodien vēlos teikt lielu un sirsnīgu paldies arī Preiļu partnerībai un īpaši
Valijai Vaivu dēļ paldies par savu optimismu un tādu virzību prieku. Un paldies arī, protams, Inetai Līdzienzē, NBO priekšsēdētāji, un paldies arī, protams, Aglonas novada domē, Aglonas iestādēm un uzņēmējiem visiem konferences dalībniekiem produktīvu darbu šīs konferences laikā pārliecību izsaku, ka konference veicinās nevalstiskā sektora attīstību Aglonas novadā arī turpmāk. Paldies, un veiksmīgi jums! Labdien, mums Aglonas novada domas priekšsēdētāji. Labdien, cienīgi pirms. Ļoti, ļoti priecājos, ka jūs esat atbraukuši. Pēc tādiem lielām brīvdienām un svētkiem, kuri ir aizskanējuši un aizčelojuši. Un tiešām ir jaukā vietā, esat Aglonā, sveicu jūs visus cieniņus. Tālāk sveicu Nēzmirstulis, visas es jūs par Nēzmirstulēm nosaušu. Jā, tiešām nevalstiskās organizācijas ir ļoti derīga un vajadzīga lieta, jo šīs organizācijas biedri strādā tieši nu, varbūt arī nedarba laikā, savu brīvo laiku, agrau no ģimenes, no bērniem, bet tomēr jūs laikam aicināt uz to kopības sajūtu, satikties, dalīties domās un, protams, realizēt projektus. Tādiem žēlu pie mums ir no stādītas valstī, ka nevalstiskās organizācijas nu, strādā tieši ar saviem līdzekļiem, un jāiztiek ar to, kādi ir sponsori, kas var piepalīdzēt. Bet, nu, jūs esat sparīgi un lasot arī presi, es redzu, ka ļoti daudzi projekti ir tieši nu, izdarīti ar jūsu veikumu. Paldies, jāsaka, neaizmirstumu vadībai. Un, protams, ļoti jauks, skaists vārds jums ir paņemts no Aglonas cilvēkiem, tie, kas kādreiz bijuši, no Aglonas ļoti daudz mums ir ievērojumu personību, neaizmirstule, broks. Jā, tad, un lūk, jūs izmantojāt šo vārdu, apvienojoties, un es domāju, cenšaties līdzināties tieši neaizmirstulē, kas visu savu dzīvi tiešām atdeva cilvēku izglītošanai, cilvēku savstarpējām attiecībām, un tiešām šodien es gribu jums novēlēt ļoti veiksmīgu konferenci, noteikti dalīsities savās pieredzē, katrs no saviem novadiem, jo jums ir ko pateikt, ir ko parādīt, un, protams, arī viens no otra pamācīties. Un es domāju, ka vislielākais ieguvums ir no šīm nevalstiskajām organizācijām katrai no novada domēm, un, protams, jums pašiem. Šī potības, šī sajūta, šī drauga plecs, šī labestības sajūta, lai valda jūsos un tiešām, lai virza to visu uz priekšu, jo mūsu sabiedrībā pašreiz tiešām pietrūkst šīs labestības, šīs nu, cilvēkam viens otram vairāk izpalīdzēt, jo to augst visi, gan veci, gan jauni, gan mazi, gan lieli. Tātad es vēlu jums turpmāko sadarbību un, protams, lai jums visi darbi sokas, lai visi projekti iziet un šie projekti nes labumu tiešām sabiedrībai, apkārtējiem līdzcilvēkiem. Lai jums veicas! Rudargada kalendārs, bet te ir arī mūsu vēsture iekšā, kas ir bijusi no 2006. Gada. Paldies! Paldies. Projektā atbalsts Aglonas novada biedrības neaizmirstu labībā. Balsīk daudz, ka tev vēl ne? Dien visiem! Prieks, ka jūs esat Aglonā, prieks, ka tādā vietā, kas mums arī novēcās, ka atvērās šī konferenču zāle. Un projekts
iesākās pagājušajā gada augustā. Projekta īstenošanas laiks ir no 13. gada, tātad jūlija līdz nākošā gada, 15. gada decembrī. Projekta teritorija ir Aglonas novads Latvijā. Un projekta finansējums, tātad Eiropas ekonomikas zonas finanšu instruments un 95% un 10% ir Latvijas valsts, kur ietrūkst arī pašas biedrības finansējums. Nu jā, palika vēl joprojām labi augšā, bet man ir sadalīts pa gadiem, tātad 2013. Gadā tātad izlietoja 6000 Latvijas 8537 eiro, un šis sadalījums ir noteikts programmā, un katru gadu atbalstam tiek piešķirta noteikta summa, un gada summa ir 12000 lapu katram gadam. Kas tiek darīts, lai būtu atbalsts gan pašai biedrībai, biedrības darbībai, lai aktivizētu biedrus? Tas nav vienkārši piešķirts finansējums, lai kaut kur izlietotu. Finansējums ir iedots ar mērķi veicināt sabiedrībā aktivitāti, iesaistīt jaunus biedrus nevalstiskajā kustībā, popularizēt nevalstiskās organizācijas kustību, veicināt demokrātiju Latvijā un līdz ar to veicināt pilsonisko līdzdalību. Tātad, kā jau teicu, mērķis ir virzīts uz demokrātiju, līdzdalības demokrātiju, labu pārvaldību, atklātību, vidi un ilgtspējīgu attīstību. Un katram mērķim ir pakļauta kaut kāda aktivitāte, kas veicina šo te mērķu sasniegšanu. Ja mēs sasniedzam mērķus Aglonas novadā, Latgales reģionā, arī Latvijā un reizē arī Eiropā, šis projekts veicina sadarbību ne tikai Latvijas, piemēram, mērogā, bet veicina arī starptautisku sadarbību. Nu, Inte jau minēja, ka tās mūsu aktivitātes ir saistītas ar šo te projektu, un pirms projekta jau iepriekšējā periodā biedrībai neaizmirstulbi izstrādāts 5 gadu ilgtermiņa darbības plāns. Un šo plānu tad mēs arī pakāpeniski īstenojam. Bet nākošu gadu šī projekta ietveros biedrība pāries uz nākošo jau augstāku soli, izstrādās stratēģiju turpmākam laikam, no vismaz 7 gadiem. Un tas jau būs jauns pakāpiens, un mēs aicinām arī citas biedrības tāpēc iesaistīties un palīdzam jums attīstīties. Paldies tām biedrībām, ar kuriem mēs esam noslēguši sadarbību un partnerību, viņi atbalsta mūsu aktivitātes, kaut gan varu pateikt, ka sabiedrības integrācijas fondam nepatīk, ka mēs popularizējam citas biedrības, bet mēs no tā nebaidamies, lai arī saņemam kritiku, viņš saka, tā ir, jums jācīnās par sevi, jūs jāpopularizē sevi, jums jāpastāv par sevi, bet mēs aicinām citas biedrības un sadarbojamies un arī neliedzam zināšanas savas. Tā, viena no ļoti svarīgām lietām, kas biedrībām ir ļoti aktuāla.